Re, viss ēters ir te! Pie mums Latvijā veikts ikgadējais pētījums veselības indeks, Latvijas iedzīvotāju veselības stāvokļa pašvērtējuma un profilakses tendenču mērījums. Kā vērtējam savu veselību un kas ir labas veselības priekšnoteikumi? Par pētījumā gūtajiem secinājumiem šorīt uz sarunu mums pievienojas aptieku biedrības vadītāja Agnese Ritene. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, šāds pētījums veselības stāvokļa pašvērtējuma un profilakses tendenču mērījums tiek veikts jau 7 gadus. Nu, kā tad ir? Kā vidējais latvietis vērtē savu veselības stāvokli? Vai kā labu? Vai tomēr norāda arī uz kaut ko citu? Jāsaka, ka šis tieši neatkarīgu aptieku apvienības man aptieku un aptieku tīkla apoteka mērījums veselības indeks tiek veikts sadarbībā ar SKDS. Un tā labā ziņa ir tā, ka šis ir retrospektīvs mērījums, un mēs varam salīdzināt un vērtēt datus arī 7 gadus atpakaļ. Un varbūt tā satraucošākā ziņa ir par to, ka samazinās iedzīvotāju skaits, kas savu veselību vērtē kā labu, bet no otras puses nesamazinās, bet tieši otrai krietni pieaug tieši kaitīgo ieradumu apjoms sabiedrībā. Un to ir šis pētījums mēra, ko mēs paši domājam par savu veselību. Līdz ar to tas ir ticams un tas ir kā pašvērtējums. Un tas varbūt rada arī tādas bažas un neizpratni par to, vai mēs apzināmies, ko mēs daram šodien un kāds atsauksies rīt. Tātad mēs kā sabiedrība dzīvojam arvien neveselīgāk? Tā sanāk, jā, tā sanāk. Un arī šo kaitīgo ieradumu vidē ienāk arī jauni kaitīgi ieradumi. Nu, piemēram, veipošana. Piemēram, arī pārmērīga, varbūt virtuālās vides lietošana un zūd jau varbūt šī starpības starp brīvo laiku un darba laiku, kad beidzās darba laiks pie datora, sākās brīvais laiks pie datora. Un jau mēs nespējam vairāk saprast, varbūt kā pareizi, varbūt savu brīvo laiku pavadīt, lai tas būtu pietiekami veselīgi. Minējāt, ka samazinās to iedzīvotāju skaits, kas vērtē savu veselību kā labu. Nu, iespējams, šobrīd kāds domā, nu nē, es jau daru visu iespējamo, es katru dienu kaut ko cenšos veselīgāk darīt. Jā. Varbūt tas nozīmē, ka tā izpratne mūsu iedzīvotāju vidū nu, nav tik, teiksim, tik pozitīvi vērtējama, lai, teiksim, mainītos šī situācija. Ne? Es domāju, ka varbūt tā izpratne ir. Un ir arī noteikti ļoti daudz informācijas par veselīgu dzīvesveidu, bet dažkārt varbūt ir nu, šī vēlme, varbūt arī kādreiz liekas, vai tas ir dārgi, vai tas ir sarežģīti, un vieglāk jau ir varbūt pavadīt šo laiku, tā kā tas ir nu, varbūt vēlētos, vai paskatīties filmu tā vietā, lai izietu ārā, varbūt vienkārši pastaigāties, un sportot arī nemaz nav dārgi, un ēst veselīgi arī nemaz nav dārgi, tikai kā mēs to paši to organizējam, to savu dienas ritmu. Un tāds arī bija tas pētījums, ka mērķis pievērst uzmanību tam, ka lai arī ir šī informācija ļoti daudz pieejama apkārt un liekas, ka zināšana arī mums pietiek, bet šī tendence rāda kaut ko citu, ka tomēr mums ir pašiem jāpiedomā pie tā sava dienas ritma, pašiem ir jāšķiroties savu paradumu, varbūt tiešām nu, noliekam tos telefonus malā un izējam laukā pastaigāties, nevis pavadam to laiku, turpinam pavadīt pie datora un viedierīcēm. Vai šis pētījums parāda, vai Covid-pandēmija arī ir ietekmējusi iedzīvotāju novērtējumu par savu veselības stāvokli? Jā, šis bija arī viens no jaunajiem jautājumiem arī pētījumā, ko jau mēs arī izmantojam arī iepriekšējos pandēmijas gadus. Un jāsaka, ka mēs gan redzam, ka pandēmijas laikā gan ir pieauguši virtuālās vidas lietošana pa ievērojumu skaitli pa 10%, gan arī to, ka arī ir ļoti daudz cilvēku arī pārslimojušo COVID-19 un ir ļoti būtisks tādas arī veselības problēmas, kas ir nākušas kopā ar šo pārslimošanas periodu. Un, teiksim, ļoti daudz arī šo sūdzību gan par nogurumu, gan par galvas sāpēm, par elpošanas ceļu problēmām. Un, kas arī nemaz nav mazsvarīgi, arī katrs desmitais sūdzās arī par pastiprinātu matu izkrišanu. Tā kā nu, pandēmijas laiks noteikti ir ieviesis varbūt tādus arī neveselīgākus paradumus mūsu ikdienā un arī savā ziņā arī pasliktinājis kopējo veselības stāvokli. Un visticamāk, ka karš, kam dzīvojam līdzi šogad, savukārt būs diezgan nopietni ietekmējis emocionālo veselību, to tad jau nākamgad gan jau mērīsiet. Jā, precīzi arī šogad jau tā tendence bija novērojama, ka
viena no būtiskākajām veselības problēmām un sūdzībām, ar kurām saskārās, bija tieši bezmiegs un miega traucējumi. Un to noteikti arī lielā mērā varētu sasaistīt arī ar šo kara situāciju, jo mērījums tika tieši veikts aprīlis, maijs, ka var teikt, nu nesen bija sākusies arī šī kara situācija. Un tas ir tā tiešām ļoti būtiski arī šī mentālā veselība, jo arī skatoties uz priekšu nākotnē un vērtējot to veselīgo dzīvesveidu ieradumus un kā mēs spējam sabalansēt šo dienas ritmu, atpūtas un darba laiku, mēs arī saprotam, ka tiešām mentālā veselībai būs ļoti būtiska loma arī nākotnē. Tā kā tas bezmiegs un miega traucējumi, tos mēs tā tieši arī saistam gan ar šo pastiprināto satraukumu, gan ar to nespēju varbūt sabalansēt to dienas ritmu. Ja sarunas laikā jūs izzīmējat dažādus aspektus, faktorus, kam tomēr ir tāda negatīva pieskaņa, vai ir kaut kas pozitīvs, kas, teiksim, šī pētījuma laikā tika konstatēts, kas varbūt iepriecināja tieši attiecībā uz veselīgu dzīvesveidu, uz veselības paradumu kontekstā? Jā, iepriecināja tas, ka pozitīva tendence bija ūdens lietošanas rādījumam. Cilvēki vairāk lieto uzturā ūdeni un pietiekam daudz. Otra pozitīvā tendence bija samazināt sāls lietošanu, samazināt cukuru lietošanu. Un varbūt trešā tā tendence, kur arī gan jāsaka, tas ir tāds arī Covid laika, kā lai saka, Covid laika, jā, tā kā rezultāts, kad būtiski pieauga arī farmacēta loma tieši šajā Covid laikā, kad varbūt tās šķita, ka tās ārstu durvis ir ciet, bet tās aptiekas bija pieejamas. Un līdz ar to mēs arī to paši aptiekās jutām, tā kā es pat esmu farmacēta un aptiekas vadītāja, kad pacienti daudz biežāk vēršās ar kādu savu problēmu tieši aptiekā. Un aptiekā tad noteicīgi mēs mēģinājām motivēt un nekautrēties doties pie ārsta vai arī cik spējām palīdzēt arī uz vietas. Sarunas noslēgumā varam lūgt varbūt kādus trīs tādus pavisam vienkāršus ieteikumus, ko sākt iespējams darīt jau šodien, lai dzīvot mazliet veselīgāk. Vienmēr jau tas veselīgais dzīvesveids turās tādiem ļoti vienkāršiem īstenībā pamatprincipiem. Tas ir veselīgs uzturs, pietiekams fiziskās aktivitātes, pietiekami izgulēties, bet tas ir tiešām tā, ka pie tā ir jāpiedomā, un pozitīvs noskaņojums. Un ja man liekas, ka to mēs visu saliekam kopā un izmantojam tieši to, ka mēs paši varam regulēt savu to dienas ritmu, izvēlēties, ka mēs nepaliekam mājās un nesēžam, bet vizējam varbūt ar bērniem vai ar suni pastaigāties. Tas viss ir mūsu pašu rokās un spēkos, un varbūt tas kādi, kad ļoti negribās, tad izējam ārā vienalga. Tagad mēs kāds varam padomāt, vai jau šorīt esam šo kompleksu veikuši, lai tad teiksim, ja mēs varētu jau dzīvot veselīgi.